Tagad mēs saliksim visu kopā un pamēģināsim uzzīmēt schematiski dažādus ātomus. Ja? Jūs atceraties, ka mums ir ātoms, piemēram, dots ūdeņrādis. H. Viņam ir divi ātomu numeri, viens un viens. Ko tas nozīmē un kā šo schematiski uzzīmēt? Es zinu no pirmā numura, ka protonu skaits būs viens. Protons ir viens, elektronu skaits ir tikpat liels, viens. Un neitronu skaits, skatoties uz šo te ciparu, es zinu, ka kodols sver viennieku. Tas nozīmē, ka kodola ir tikai kaut kāds viens elements, un tas ir protons. Tas nozīmē, ka neitronu skaits ir nulle. Ja, kā to uzzīmēt? Es zīmēšu punktiņu iekšā protonam, protons plus zīme. Un apkārt uz pirmās čaules lidos viens elektrons, kurš ir negatīvi lādēts. Bet, piemēram, tagad es gribu uzzīmēt ūdeņraža izotopu. Un es gribu, lai viņam būtu kaut kāds neitrons iekšā. Ja? Es gribu, lai viņam būtu viens neitrons iekšā. Ja? Ja viņam iekšā ir viens neitrons, tad kodols sver viens plus viens jau divi. Ja? Un man būs šāds ūdeņradis. Ja es gribu, ja, bet skatieties, nec protonu skaits, nec neitronu skaits nav izmainījies, jo šīs vēl joprojām ir ūdeņradis, un ūdeņradis viņam vienmēr protonu un elektronu skaits vienāds, viennieks. Ja, bet paradies viens neitrons, es pielikšu to šeit kodola iekšā un uzzīmēšu neitrons. Mēs varu izdomāt šādu elementu, kuram ir trīs neitroni. Ja? Nu, nē, divi, lai ir divi neitroni. Parāk daudz arī nevar, jo tie vairs nebūs realistiski. Tur apmēram, protams, jūs nekad pagaidām nevarat zināt, cik tur būs neitroni, bet ticiet man, ka tur vajadzētu viņam neatšķirties no šī pareizā kodola masas pārāk daudz. Tur plus mīnus viens, plus mīnus divi, bet nu, nevairāk. Jā, tagad būs ūdeņradis 3-1, jā, un vienkārši piezīmēšu vēl vienu neitronu. Un jūs redzat, no mana zīmējuma jau ir redzams, ka kodolam iekšā ir trīs daļiņas. Un tas būs šīs cipars. Un apkārt lido viens elektrons, tas ir šīs cipars. Vai no arī viens protons, tas ir šīs cipars. Ja? Diezgan viegli. Tagad pamēģināsim zīmēt kaut ko citu. Piemēram, heliju. Helijs 4-2. Atkal. Tagad es jau nestāstīšu, kāpēc un ko es daru, bet es uzzīmēšu. Divi neitroni, divi protoni, un apkārt lido divi elektroni uz pirmās čaules, jo pirmajā čaulē ietilpst divi elektroni. Ja es gribu uzzīmēt kaut ko sarežģītāku, ja? Piemēram, nākamais elements ir lītijs. Es ceru, ka tas ir lītijs. Lītijs, nu, piemēram, viņš būs trīnieks šeit un septinieks šeit. Paskatīsimies, ko tas nozīmē. Tas nozīmē, ka mums ir trīs protoni. Protons, protons, protons. Jā, 7 minus 3 ir 4. Mums ir 4 neitroni. Viens neitrons, otrs neitrons. Trešais neitrons un ceturtais neitrons. Es jau nerakstīšu tos burtus, jo parāk daudz vietas tas aizņem. Un elektronu skaits tikpat liels kā protonu skaits. 3, 1, 2, elektrons, elektrons. Bet tagad man vajadzīga vēl viena čaula, lai ielikt trešo elektronu. Jā, un šeit es lieku vēl vienu elektronu. Viņš ir šeit. Tagad es varu uzzīmēt jebkādu elementu, ja? Elements, kura numurs ir, tur piemēram, 8 un masa būs 15. Ja? Es zinu, ka protonu skaitam ir jābūt 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Neitronu skaitam 15 minus 8, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Un elektronu skaitam
ir jābūt tikpat lielam, cik protonu skaitam, tas ir 8. 1, 2, elektrons, elektrons. Ja es pierakstīšu šeit protons 8, neitrons 7, elektrons, elektrons. Jā, nākamā čaula. Un uz nākamās čaulas es aizpildu visas vietas, kamēr nedabūšu 8. 1, man jau ir 3 elektroni. 2, 4 elektroni. 3, 5 elektroni. 4, 6 elektroni. 5, 7 elektroni. 6, 8 elektroni. Kopā man ir 8 elektroni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 uz iekšējās čaules. Bet uz ārējās čaules man ir 6 elektroni un 2 vēl brīvās vietas. Ja? Šādi jūs varat uzzīmēt jebkuru elementu. Lūdzu, paskatieties uz periodisko tabulu, izvēlieties trīs elementus un uzzīmēt līdzīgā veidā viņam zīmējumus. Jūs varat arī pamēģināt uzzīmēt šo elementu izotopus. Tas ir pielikt vai atņemt viņam kādu neitronu un paskatīties, kā izskatīsies zīmējums. Veiksmi!